Viens, tas ir vairāk kā tikai skaitlis. Viens, tas ir pasaules uzskats. Negaidīt kaimiņš atnāca paskatīties pasaules čempionātu finālu. Bērns paņēma savu draugu līdzi uz vakariņām. Protams, ka vēl vienam vieta vienmēr atradīsies. Un pat ar pēdējo šokolādes gabaliņu mēs protam iepriecināt vēl vienu. Tā ir mūsu ikdiena. Tas ir tik vienkārši. Tagad ir īstais laiks gādāt Ziemassvētku dāvanas saviem mīļajiem. Esi viens no tiem, kas padara pasauli gaišāku. Domā par savējiem, bet iepriecini vismaz vienu bērnu, kam neviens cits dāvanu šajos svētkos nesarūpēs. Piepildi kurpju kastīti ar dāvanām līdz 10. decembrim.